ka šis ir podkāsts tiešām tiem, kuri ir šobrīd attiecībās varbūt apjukumā vai tādā īsti nesaprašanā vai varbūt ir tam izgājuši pa cauri un īsti nesaprat, kas notika, jo es gribu padalīties ar savu pieredzi un šis ir podkāsts, kas īstenībā man jau sarakstā ir kaut kādu, nu, kopš klusēšanas retrīts bija jūlija sākums, jūnija beigas. Un es to visu laiku vēl ģenerēju sevi, visas šīs idejas, visu to, ko salikta pa plauktiņiem un kā, un arī tas, ka, protams, attiecību tam iesaist arī citu cilvēku, man otro pusīti, kā to pasniegt korekti forši, atļauja man ir dota, bet tāpatām es arī domāju par to, lai tas būtu tā, lai tas būtu tā tomēr forši. Un ne tādā ziņā, ka sveiki, es jums šodien stāstīšu par lieliskām attiecībām, bet sveiki, es jums šodien stāstīšu par attiecībām, kurās es sevi pazaudēju, atradu, un paldies Dievam pa vidu 10 klusuma dienas, kurās es sapratu, kas ir tie tarikāni, kas man galvā dzīvo, kurus vajag izrevidēt, lai nonāktu pie rezultātu, kurus esmu šobrīd, un šobrīd es esmu tiešām tādā foršā sevi, savā spēkā, es jūtos gan fiziski, gan garīgi, superīgi, fantastiski, es jūtos savās attiecībās labi, bet visvairāk es jūtos attiecībā ar sevi vienkārši, oh, paldies, ka es šopriekš tas izdarīju. Tā kā šis būs podkāsts par to. Un tātad pastāstī un par attiecībām. Nu, par attiecībām ar sevi, par attiecībām ar sevi, attiecībās ar otro pusīt. Nu, re, kaut kā jau es reku, beigās laikam noformulēju. Tātad, kas tad bija un ko es īsti nemanīju? Bija tāds posms kaut kāds pagājušais gads, man liekas, kad Es īstenībā es mīcījos starp divām pusītēm, es mīcījos starp iešanu vairāk uz IT pusi, uz tehnoloģisku, kas man ļoti, ļoti patīk, un es esmu ļoti pateicīga par visām iespējām, kas man tajā jomā radās, un atkal par to manifestācijas un par to garīgumu un visu to, bet tajā visā pa vidu es jūtu, attiecības mums ir foršas lielas, kas mēs viņās augam, bet kaut kas nav, kaut ko es jūtu, ka es palieku tādu rītīgu uzvilktu, es jūtu, ka es palieku, nu man vienkārši mazākā lieta var izsist tāds, es nebūšu tas cilvēks, kurš kaut ko klieks vai kaut ko šausmīgi kaut ko darīt, bet es jūtu sevi iekšā, man nepatīk tā sajūta, kad mani tracina, mani kaitina, mani, nu tā kā tev visu laiku kutina, bet tā pretīgi kutina, kaut kā tāds sajūts, un es tā bāc, nu tā kā nav labi, un galvenais, ka nekā nav, virspusēji nav, tev ir forši, mēs ejam uz randiņiem, mēs dodamies ceļojumos, mēs visu kaut ko daram, visu kaut kas ir forši, mēs viens otru mājās neapvainojamies, mēs mīļojamies, mums ir seks, viss ir it kā ok, bet jūt man iekšā vienkārši grauž, un atceros, ka es jau pavasarī gribēju uz Es biju noskatījusies, ne, kaut kas man notrika, jā, mēs skatījāmies Star Wars viens no sērijām, un es skatos, ir tāds Star Wars sanāks, un es domāju, es gribu vienu pati uz to aizbraukt. Un tu šķiet saka, vienu pati, nu, tā kā vienu pati, tā kā es agrāk ceļoju, tā vienu pati, jā. Bet Mārtiņš saka, jā, arī baigi instant, labi, tu vai braucam, es tā. Un es jau jūtu, ka tajā brīdī, bet es īsti nesapratu tajā brīdī. Ka man gribēs pabūt ar sevi. Bet, nu labi, viens, otrs, trešais, ceturtais, un tad kaut kā nāca vasaras piedāvājums braukt strādāt uz Glastonburijas festivālu, un es tādu, ok, paķeršu to, un skatos, un visu laiku man tā bija pasens 10 dienu meditācija, kaut kur viņa man aizmugurē galvā stāv jau 5. gadu, ka viņu vajadzētu, un ka tas būtu man nodrīgs kaut kas un ļoti labs. Un es viņu apskatos datumu ideāli, Anglijā, ir iespēja tur tikt, Nu, viss tur ir izņemot man lēmumu par jā, jo, protams, es arī zinu, ka kāds sūdz tas, ka tu pats kāds sūdz tas sevi augšu, ka tu sēdi 10 dienas klusumā meditē, tas ir tāds, nu, viss uznāks, piedodiet, bet tas, ko tu gribi, tas, ko tu negribi, viss tur atnāks, un, nu, tā kā, tev ir arī jāsaprot, ka tev var būt kaut kādi pavisam liela lēmumi, jā. Nu, re, un es beigās pasaku savu jā, nu, kad jā, uz šīm 10 dienām, un šajās 10 dienās viens ir tas, ko es jums stāstīju, protams, par tām fantastiskajām sajūtām, jo es par tām attiecībām vēl tajā brīdī negribēju runāt, tāpēc, kad es gribēju arī ar otru pusi izrunāt un saprast, kas mani tur ir kārtīgi iekšā ir, bet es aizbraucu un man nāca visu laiku uz augšu, kad es gribu dzīvot vien pati, es gribu dzīvot ar sevi, es gribu ceļot ar sevi, es gribu ar sevi, man gribas priekš sevis. Man gribas es, tā kā mazam bērnam tas tur, jā, tas es pati tas, jā. Un es kaut kā tāda, wow, pilnīgi crazy, jā, jo, un man liekas, ka tas pat bija pirms jau tās meditācijas, pirms tās klusuma meditācijas, atceros, man nekur aizmugurē vision boards, un tur bija visādas bildītes salīmētas, un es vienu dienu stāvu, un es rauju dažas bildītes nost, un Mārtiņš saka, ko tu dari, es saku, es rauju tos sapņus nost, kas nav manējie, kas ir, es sapratu, ka tur ir,
ļoti daudz mūsējie, bet mūsējie ir liela daļa Mārtiņa kopā ar mani, bet kur ir mani kopā ar Mārtiņu vai kur ir mani kopā ar mani, es viņas neesmu pielikusi, neesmu nolikusi par prioritāti un tev jau saprotat, tur jau vārās tur tādi vienkārši, ka tev sāk nākt, man kur es esmu sevi pamatusi, jā? Nu, lūk, un es tajā klusu meditācijā, labi, tu pirmā, otrā, trešā dienā tur fokusēs uz kaut ko, bet nākas attiecība jautājums ritīgi. Un saprot, ir lieta, es viņu mīlu, viņš ir mans cilvēks, es ar viņu redzu kopā pavadīt visu dzīvi, bet es gribu dzīvot vien pat. Jo es kaut kas tur nav, un viņš mutuļo, un vienā dienā jau bija tā, ka es vienkārši visu dienu raudu par to, ka es saprotu, man ir reāli jāšķiros no tā cilvēka, man ir jāiet prom. Lai es saprastu, kas tie pat ar kādiem, kas tas viss ir. Nu tā, ka līdz viss es jau esmu savā galvā visus plauktus mājās, jau es izvākus, ieliku somā, es jau esmu pārvākusies, un tad ir tā lielā neziņa, uz kuriem tad zvākšos, jo kā tad man ir jāga Latvijā palikt, ja man nav, nu tā, ja man nav tā manējā cilvēka, nu, nevis tā manējā cilvēka, bet, nu, tā kā es nu, man tad ir viss pasaulē, es vien pati, tad es esmu jebkur citur. Oh, drāma, vienkārši piecos stāvos. Un šis ir fantastisks, jums šo stāstu, tāpēc, ka tas ir tāpēc ir vērts aiziet to klusu meditāciju, jo tajā brīdī tu nevar ne uzrakstīt, ne zvanīt, neko, tu vari vienkārši to drāmu sevi izdzīvot, vērot, kā tu pārdzīvo, kā tu raudi, kā tu būvē visus tos neiespējamos stāstus, kur tev vienkārši novada, es nezinu, kādā agonijā. Tu tur savu agoniju izdzīvo, izraudi, izpārdzīvo, aiziet tālāk turpin klusumā meditēt un nāk tev nākamā doma, ko tu pirmais ēdīs pēc šīs klusuma meditācijas, ko tu neesi 10 dienas ēdis. Ja? Un tas, oh, kāds spēku dot, bet, nu, protams, tā doma jau, nu, tu saprati, ja tu viņas esi tur agonējis un kaut kas tur nav, nu, tā kā ejam dziļāk iekšā. Un tā lielā lieta, kur, cik suprīk, ka es 11 minūtēs pie šī esmu nonākusi pie jums, es ceru, ka jums šis te attention spans ir un ka jūs esat uz pirksguliem, lai to dzirdētu, bet tā galvenā doma, protams, ir tā, ka es biju sevi pazaudējusi. Un tas nebija tāpēc, ka es biju īstenībā attiecībās, jo es sapratu, ja arī es šobrīd tos visus plauktus, kurus es jau mentāli savā vizualizācijā esmu izvākus, esmu pārvākusies, esmu jau prātā izdomājis, kur es dzīvošu, ko es darīšu un ko es ēdīšu, vien pati esot, ja es aiziešu no šī cilvēka un pēc tam satikšu citu cilvēku, tas atkārtosies, jo tas ir arī bijis iepriekš. Arī tajās 10 dienās klausumies jau sapratu, šis ir sorry, bet labi, neteikšu rūp. Šis ir tas, kas ir bijis arī iepriekš. Es arī iepriekš tās bijis. Es arī iepriekš ieeju iekšā fantastiski ziedošu brīnišķīga un pēc kaut kāda laika es noploku. Tātad, nu, tajā otrā pusē es jau varu aiziet, bet es jau to problēmu neatrisinu. Es jau neatrisinu to sakni. Un okei. Okay. Otrs ir tagad iet un tam otram pateikt, ka tikko gribēju skriet prom un šķirties un pārvākties un domāt, ka es tad, nu, tā kā tas varbūt atrisināt un saprast sev, bet un es sāku to domāt, kas ir tās lietas, kas tiešām tracina, kas tiešām, nu, kas tur tiešām ir, kas mani kutina, tracina, ved ārā no pacietības sevī, kuras sevī sajūt šo irritation, jeb tādu neapmierinātību, jā, un līdz ar to ir neapmierinātība par dzīvi un par visu kaut ko tādu. Un tas, protams, nāca mazajās lietās, tas ir par nenomazgātu dēlīti, tas ir par, un tas nenomazgātais dēlīts, cik interesanti ir. Es ieraugu no rīta dēlīti, kurš nav nomazgāts, manī tas raisa emocijas, man emocija ir, kāpēc viņš atstāja, kāpēc man no rīta jānovāc. Es gan vienmēr, un šeit nāca ritīgā sakt, es gan vienmēr visu novācu aiz sevis, jo es domāju, ka savādāk es traucēšu. Savādāk es, nu kā, tam otram nebūs ērti, ja es tagad visu atstāju aiz sevis. Un tas sāk mutuļot, ir paga, es neesmu ērta, es izpatīku otram. Un es sapratu, ak, Dievs, nezinu, Jēzus un Marija un vispārējie svētie, es vienkārši visu laiku, nu visu laiku arī ir pārspīlinies, bet lielāko daļu, es domāju par to otru cilvēku. Un es domāju par to, kā viņam, lai viņam ir ērti, lai viņam ir labi,
lai viņam ir šis te, bet galvenais, ka viņš man to neprasa, bet es domāju, es sevi domāju, es izdomāju, ka man ir jānovāc raukas, piņasim, es ļoti steikšos, man ir jāskatās uz kaut kādu tikšanos, bet es, piemēram, tikko pādu, es neatstāšu savus raukas uz galdas, un es jums tās vienkārši praktiskas tādas lietas, tāpēc tās praktiskās arī tur tās saknītes, viss rodās un viss tarkāniem, viss sastas. Es novākšu, kaut ko neskavēšu, bet tāpēc, ka es domāju, ja nu es atstāšu izlietnēt tos raukas un tikai vēlāk salikšu raukas mazgājumu mašīnā, tas otrs par mani domājas, ka es esmu nevīžīga, slikta, viskaut kādīgi, ja, un kāpēc es viņam atstāju tādu rūpestu, ja, vai kā to sauc. Un es tāds, what the fudge, vienkārši, un tad es saprotu, tas iet visur citur. Tad, kad, protams, es atbraucu apakaļ, es sāku šo vērot, un tas arī iet zin, kur, tur, kur es ar moci braucu pa ielu, un tad es lienu starp mašīnām, un tad mans rasnais mocis vairs netiek tālāk, un aiz mans ir kāds cits mocis, un man ir, ak, Dievs, ak, Dievs, es viņam traucēju, viņš taču varētu braukt pa priekšu, un tad, kad es, nu, cenšos nobīdīties malā un saklā man brauc karām, tas viņš atmeta ar roku, un es saprotu, ak, Dievs, es vienkārši domāju pat par to otru braucēju vairāk nekā par sevi, nu, labi, nu, es tur iesprūdu, nu, stāvu, nu, kas tūt viss sāks braukt, kas ir minūtes jautājums, jā. Un es tādu, ārprāts, vienkārši tāds tev erošs lielais galvā, jā. To var saukt par labās meitenes sindromu, es jau parakoju dziļāk, un tas es sapratu, ka man tas ir, tā, es biju pierakstījis, bet es pierakstīju savu telefonu, tūlīt centīšos atcerēties, es biju pierakstījis, es traucēju, man tas iet ritīgi, ka es traucēju, un es pat zinu, un man šķiet, ka tā ir tā viena epizode no bērnības, tur, kur mani atraidīja, parādīja malā, teica, ej prom, un es sev pieņēmu tādu, es traucēju, un tagad ir galvenais ir netraucēt, jo es netraucēšu, tad visiem viss būs kārtība apkārt, un tad būs harmonija, un tad es būšu tā labā un foršā, un sapratu, ka Dievs, šis man veda bezdibenī, šis man kārtīgi veda bezdibenī, jo tas nav tikai par tiem traukiem, saprotat, tas ir par, tas bija par tādām arī, protams, lielākām lietām, kur es pielāgojos, kur es saku, jā, kur ir, kā es teicu, tas vision boards, jā, ir nokarināts ar mūsu lietām, nevis, nu, pagājies 10 dienas braukšu uz klusēšanas meditāciju. Bet, nu kā, es taču nebūšu tik ērti, ja es aizbraukšu un pēc tam, protams, ka tas arī izraisīja visādas dažādas emocijas, jo es ienākot attiecībās šāda biju, es tiku tāda iepazīt un es tiku tāda uztvert, bet es patiesībā tāda neesmu, es patiesībā neesmu ērta, es īstenībā esmu tā, kur grib iet darīt, tad, kad viņi grib iet darīt un es to daru, uz tādu, bet redzi, es biju iemācījusies tādu lavērēt uz tādas foršās līnijas, kur, nu kā, nu, es varu visu dienu būt prom, bet vakarā es atnākšu mājās, un mēs būsim kopā, bet 10 dienas aizbraukt klusuma meditācijā ir bišķiņ citādāk. Un pēc tam es pēc 10 dienām, pēc nedēļas vēl aizbraucu ar māšu, atkal uz 2 nedēļām prom uz Skotiju, un uz īriju, haikošanas tripā. Un tad, protams, bija šīs diskusijas attiecībās par to, jo tāpēc, kad es parādīju īstenībā savu īsto pusi, kā es gribu. Es gribu būt tāda brīva, kur var uz mēnesi aizbraukt, un kaut vai uz 2, 3. Un galvenais, ka tur ir tā otra puse. Ja tas otrs cilvēks brauks, es nedusmošos, es priecāšos par to, ka viņš piepilda savus sapņus. Bet es vispirms pagaidīšu, kamēr viņš piepilda savus sapņus. Un tikai tad es domāju, tad viņš tagad uz mēnesi aizbrauc, prom, tagad es arī varu uz mēnesi braukt prom, ja? Nē, pagas, stop. Un šeit ir lielākās lomkas dzīvē. Šis nav par to, ka tev ir pohas lomkas, viss sāp, šis ir par to, ka tad, kad tu sāc šīs lietas darīt, ak, Dievs, tu sāc justies. Tik šausmīgi ir iebīga, pretīga pret otru cilvēku. Tev ir sajūta, ka tu esi ļauna, tas otrs pat varbūt viņš tā, un tu tādu vairāk paliec tādā radatiņām, ja? Bet tāda forša. Jo tāpēc, ka tad, kad es daru tās savas lietas, es jau staroju, es jau pilnā mīlestībā ar sevī, pilnā kaifā, ja? Bet iekšā ir tā sajūta tās pirmās nedēļas. Ir šobrīd vieglāk, jo ir pagājis ilgāks laiks, bet pirmās nedēļas un tās pirmās rīcības tur, kur tu pasaki, nē, es šito nē, un es to jāpriekš sevis, jā, es braukšu 2 nedēļas prom, un es gribu braukt, un es gribu priekš sevis, un es gribu priekš sevis to, un es gribu priekš sevis šo, un tas ir tāds līdz vēmienam, līdz nelabumam, līdz tiešām, līdz tādam, man nav bijuši anxiety, jeb tās lēkmes, ja, bet līdz tādam līmenim tiešām, ka tev liekas, es tūtās vemšu no tā, cik man ir slikti, jo es jūtos tik šausmīgi slikti, bet īstenībā es neko sliktu nedaru. Es tikai vienīgi dzīvoju savu dzīvi, to, ko es vēlos dzīvot, un daru savas lietas beidzot atkal. Jo, protams, tad, kad tu 12 gadus lodari apkārt vai pasauli, un tad, kad tev ir attiecības tādas, kur, nu, tu deito, tev ir vieglāk, tu vari šīs lietas, tev ir nākošais sapnis, nākošajā valstī, tu vari laist prom,
Un šobrīd, tad, kad tu esi šeit, es arī sapratu, ka tas arī ir mans lielākais tāds. Es sapņot varu visu kaut ko, bet es tik nenormāli mīlu, ka es palieku šeit. Un es ļoti labi to apzinos. Un tas ir arī kaut kāds nākamais, ar ko es strādāju. Un šobrīd jau man ar to ir daudzreiz vieglāk. Ja? Bet es jau viņu sanā, sapratu. Bet tās, mēs visi pažzinām, mums negribas tajās tumšajās alās iekšā līstos tarkānus satikt. Kaut gan tie tarkāni nav tik lieli un šausmīgi. Ja? Šausmīgākais ir tās mūsu bailes lienot tajā alā. Bet šis te, ok, es tagad būšu šāda, es būšu nērta, un man tas nērta vienkārši, ot šitādi te, ja es nērtu, tad, ja es esmu nērta, mani nemīl. Bet patiesībā ir otrādi, es esmu nērta, es šo te parādu, šo te es braukšu, un īstenībā es jau atbraucu mājās piepildīt, es atbraucu mājās starojoši, es atbraucu mājās, wow, sajūtās, un tas otrs cilvēks ir vēl, Marciņš man teica, viņš tā, tagad tāda enerģija, tāda, nu, tāda spēcīga, tāda, tāda rītīga labā, es tā, yes, jo tā ir mana enerģija, tas ir, es tāda, es arī viņu satiku, ja, bet es ātri vien pielāgojos, un tad, kad tu redzi pielāgojies, arī tas cilvēks tev iepazīst, un šajā brīdī ir tas rītīgā konflikta situācija, jo es visu laiku esmu tēlojusi pielāgošanās un neapzināti, tāpēc, ka tas ir mans zemapziņas paterns, pielāgoties būt ērtai, jo tad man mīl. Un tagad es gribu būt patiesa un lai mani mīl. Un te ir tas iekšā ritīgais fakaps par sevi. Es tagad būšu patiesa, es tagad darīšu, ko es gribu. Un tev tā zemapziņa saka, un tevi nemīlēs. Un es gribu šo pārprogrammēt, bet mani mīlēs. Un galvenais, ka pierādījums pasaulē ir, viņš mani mīl, bet tevi iekšā ir tas ritīgais konflikts. Un tas ir tas, ar ko es pēdējos 2 mēnešus strādāju, un kāpēc es to šodien stāstu arī, jo tāpēc, ka tad, kad es viņu stāstīju pēc nedēļas, pēc divām, es nezināju, vai es viņiem labi skaidri forši tikšu cauri, un es nesaku, ka es 100% tieku, jo es katru dienu piefiksēju, kur es esmu savā labās meitenes sindromā, jeb es gribu vairāk būt ērta, ērta un forša, nekā nolikt sevi pirmajā vietā. Un tad ir tāds, jāelpojam atkal, ņemamies, skatamies, daramies tā. Atceries, tu, ar tevi viss ir kārtībā, un šis ir tas, ko jūs varat paņemt sev. Ar mani viss ir kārtībā, ar mani viss ir labi, es esmu drošībā, ja es pat rīkojos šādi, viss būs kārtībā. Viss būs kārtībā, mani pieņems, mani mīlēs, jo galvenais mīlestība dar šajā gadījumā visiem. Es vienkārši es saku, es sev atradu viņu dziļāku par ērtumu. Es esmu ērta, es esmu patīkama, šis arī ir ērta, šis arī ir forši, mani mīl tā patās. Ja es arī neesmu ērta, mani mīl, viss ir kārtībā, es drīkstu darīt savas lietas, es drīkstu darīt savu dzīvi, un es drīkstu, un es būšu tajā pašā laikā mīlēt. Un šie ir tie skaļie vārdi, kur es saku sev, un paliek vieglāk. Un paliek vieglāk, un paliek vieglāk šīs lietas darīt, un neizpatikt, un pateikt, kad hei, kaut gan es saprotu, es gribu uzaicināt to cilvēku, varbūt podcastu, un viņam būtu ērti šonadēļ, es varu pateikt nākamnedēļ. Es varu pārlikt laikus, es varu, un darba ziņā īstenībā es esmu ļoti, es esmu tajā zonā ļoti, kur es sev mīlu, un es varu būt ērta, un es varu arī būt stingra, un es varu būt tāda, ka tiešām tā kā abām pusēm ir rītīgi kaifīgi forši, es sev nenolikšu pēdējā. Bet attiecības vēl bija tā lieta, kur es vēl jau projām strādāju ar šo, un šis bija forši, prasīja 10 dienas. Prasīja ļoti dziļu ieskatīšanos sevi, bet es zinu, ka šis podcasts arī atnesīs jums, jūs sapratīsiet, but fuck it, atkal es uztaisu kafiju viņam pirmajam, nevis sev, atkal es pasaku, jā, klientam, kaut kā man pašai vajadzēja izmazgāt matus un, vans istaps jautājums, es jau dalījos ar meitenēm, kas pie manis ir autentiski tu kursā, bet visforšākais es ienāku iekšā pēc skrējiena, Mārjās un Mārtiņš un viņa bērni, un es saku, nevienam nevajadzēs uz tualeti, jo es iešu tultās dušā, un es to sakot saprotu, fuck, atkal rekur, kurš no viņiem visiem papras, nevajag kādam uz tualeti, jo es iešu tūlītās vannā, nu, mums ir vanna ar tualeti kopā. Visi aiziet un dara savas lietas, mazgājās, nezinu, čurā, dara visu savas lietas. Nevienam neinteresē, bet man redziet, vai kādam nevajag. Vai ko taisīsim brokastīs tā, lai visiem garšo. Un es tagad esmu skaidri un gaiši, tad, kad, jo es neēdu gaļu, neēdu sīpolas. Ja? Nē, ja jūs taisat, tad taisat arī mani. Es taisu priekš jums visiem un viss. Un atkal tev nāk tā vēmiena kamola sajūta par to, ka tu esi tik nenormāli ļauni, bet tajā pašā laikā. Fuck it, beidzot, es varu ēst kopā ar visiem, un viss ir forši, un tā patām būs laiciņš, kad
es nēdīšu, un kad viņi taisīs sev, kad es taisīšu sev viss kārtībā, bet iedod sev tos mirkļus, kad reku, es esmu pietiekami svarīga, lai es ēstu to, kas man garšo, es esmu pietiekami svarīga, lai es ietu dušā tad, kad man gribās un cik ilgi gribās, un šo es vienu dienu pārbaudīju, jo es teicu Martiņam, viņam patīk vansistabā spaidīt telefonu, un tas aizņem pusstundu, un kas man besī? Man besī tas, ka viņš to spaida, jo tāpēc, ka es to nevaru darīt, un es tā, labi. Es tagad izbaudīšu to, kā tas ir. Un tagad sanāca tā, kad es aizgāju pirmā, viņš gaidīja, un es tiešām, es gandrīz uzņēmu pusstundu, un es paņēmu uzliku savu sejas masāžu izmasēju, un tajā brīdī es masēju, un es domāju, nu pats otram cilvēkam gribās stolt, nē, paga. Viņš pusstundu sēž, es tagad arī pusstundu darīšu. Es sakārtoju visu savus lietiņus, visu savus make-upiņus, es neatceros droši vien, ka notīrīju spoguli arī, bet es atceros, ka es izmasēju seju, uzliktu YouTube video, nezinu, tur, man liekas, ka pat ar sauso birstēšanos, kroču man visam sanāca laiks, ka man parasti nav laika, jo redzat, es domāju par citiem, un kā tad es tagad taisīšu sejas masāžu un birstēšos un visu darīšu, taču citi gaida uz tualetu un uz vansistabu, ko man patiesībā viņi pat varbūt negaida, bet manā galvā man ir jāsteidz visas savas visām savām domām līdz, un šeit ir tas, ir tas, ko es meditācijās iemācījusies, tev nav jāskrien līdz savai domai, tad, kad tu klusumā sēdi, tu nevar viņai aizskriet līdz, jo tu sēdi, jo tev ir taimers uzlikt, tu nedrīkst celties pirms tu, un es tādu, hops, un es iznācu no tās vanas istabas, izmasēju sevi, laimīgi, priecīgi, nobirstēsies, izdarīs visu, ko es gribēju izdarīt, Mārtiņš, protams, bija tāds ar mazliet tādu, Viņš tā, labi, tu parādīji, you gave your point, jā, tu parādīji to, kā tas ir, ka tu otrā galā gaidi, jo, nu, tāpēc, ka es citreiz uz viņu gaidu pusstundu, jā. Bet es atkal iegūstu sev to sajūtu, ew, tas ir okay, un tī ir forši. Un ja es īstenībā pārvaru to pirmo paga, mani kāds var gaidīt, es īstenībā izdaru labas lietas priekš sevis, un es pēc tam jūtos ritīgi forši, un viņš var iecēdēt pusstundu, 40 minūtes stundu, ja man tiešām nevajag, man ir pilnīgi viena alga. Bet iepriekš, tad, kad es ātri izsteidzos ārā, un tad, kad viņš aiziet pusstundu, tur sēdēt, spaidīt savu telefonu un darīt visu savas lietas, tad man ir tāds, oh, kāpēc viņš var? Un es nevaru, jo redz, dusmie viekšā ir uz sevi. Nu tā, es domāju, ka jūs esat domu galveno sapratuši. Es gribu jūsu atsauksmes un jūsu ieskats par šo podcastu. Atrakstat man Instagramā, atrakstat man uz e-pastu, omsamet.gmail.com. Ieliekat to savu artavu iekšā šajā, lai vienalga, vai tu saprati, vai tu eji un dari, vai tu esi šim tikus pāru, un varbūt tev ir kaut kāds vēl ieteikums, padoms, kā to vieglāk darīt, ko es atkal varu tālāk nodot saviem klausītājiem, jo man šobrīd, protams, šis kombo ar meditāciju, ar klusumā pasēdēt un ar šo nenormāli grūto praksi, kas ir, paga, man taču ir, vai mani mīlēs, es paga, ja es darīšu, ne, stop. Vai es mīlu sevi, es sev mīlu, vai es šo varu sev dot, jā, es esmu drošībā, es esmu pasargāta, es esmu mīlēta, un es esmu ērta, nērta, vienalga, es esmu mīlēta. Ah, ok, viss tagad var iet un darīt. Superīgi, vai ne? Lielais mīļais samīļojiens sev par to, ka jūs šo noklausījāties, un par to, ka varbūt asaras birst par to, ka fuck it, es esmu tajā situācijā, un es tolerēju, es neeju ārā. Mīļā būs pēc šī, nāks viena maziņa sajūta, impuls, nāks viena maziņa rīcība, impuls darīšana un notiksies. Un galvenais, jā, beigure, kur pēdējais mans, kas pēc tam notiek, ka tu šo jā sev pateidi, pasaki un dod, man tāds uzrāviens dāmas, un jūs jau jūtat tas, kurš man zeko vienkārši, es aizēju uz bombi un es taisīju, kur es tieši ieliku tos savus arī tos divus retrītus novadīt, to pārdošanas un kursi un viens un otrs un trešais ceturtais, Un es sēžu, un es esmu, sēžu, rakstu savus podcastus, savus kursus, visu daru, un es esmu ritīgā kaifā ar sevi. Un es vairs nemeklēju kaut kur laimi citur, kaut kur kaut kādus attaisnojumus, kaut kur, bet, jā, tiešām ir tāda, pārliecība, forša sajūta par sevi, un galvenais viņa ir tāda dziļās mīlestības sajūta par sevi. Tas ir... nenovērtējumu. Un galvenais, ka sots cilvēks, kā es teicu, viņš jau teica uz tā, to kaut kā pavisam citādāk, to tāda enerģija, tāda forša, man patīk, tāda it kā tāda močītāja, bet man patīk, man arī patīk. Un es tā to novēlu. Tāpēc tās dāmas, kuras es tagad bišķiņ pareklamēšu, bet tās, kuras grib močīt kopā ar mani, tās, kuras ir gatavs savu Instagram nākošajā levelā pacelt. Tūlītās sākās success season, pirmajām dalībniecēm būs rekur. Šitāds te brīnišķīgs success season
kaklarotu ar te ir iedrukāts, lai jūs atceraties sev, ka tu esi savā jaunajā Next Level sezonā. Un tajā success sezonā mēs plānosim kopā tavu saturu, lai tev ir viegli, lai tev ir forši un kaifīgi, un tavs saturs būs tas, kur tu beidzot izpaudīsies un sapratīs, wow, šī ir mana skatu, šī ir mana nasta, un mēs tiksimies, lai kopā radītu saturu. Tā kā būs divi komponenti, tādi galvenie, un tad pa vidu, protams, visas atbildes jautājumi, visu, ko es varu iedot no savas puses, ko komanda var iedot no savas puses, ko asistenti var iedot no savas puses, lai tu būtu savā success season next levelā kopā, tādā foršā, kaifīgā, draivīgā enerģijā, kur vienkārši dod spārnus, kur vienkārši tu eji un tu, šis ir labākais, kas ar mani notiek šajā, vēl šajā gada nogalē, šajā mēnesī, šajā, kaifs, pilnīgs kaifs. Tā kā es tev gaidu, par to arī rakst man Instagram, rakst man e-pastu, bet tev ir jābūt produktam vai pakalpojumam, ko tu pārdod. Nu, varbūt šis būs kādai iemesls, ja tu vēl neesi izdomājis, tad tu tātri izdomās, ieliksi, lai tas ir tas, ar ko tu var strādāt, jo bez mēs nedomāsim par to, kā tev uztaisīt produktu, vai tas nebūs. Tas būs varbūt par jaunu produktu. Bet jā, tā kā tā. Es tev gaidu, un šis būs grandiozo. Čau!